Bijušais Latvijas Bankas prezidents Ilmārs Rimšēvičs pēdējos gados ir ieguvis ievērojumu pieredzi tiesās. Rīgas rajona tiesa Jūrmalā jau 4. Gadu skata lietu, kur viņš ir apsūdzēts par kukuļņemšanu no nu jau likvidējumās Trasta Komercbankas pārstāvjiem. Šogad mājā, kad tika pratināti paši apsūdzētie, Rimšēvičs izteicās arī par savu veselību. Un attiecībā par veselības stāvokli, kāds jums ir? Nu, nezinu. Viss kārtībā veselība izņemot blaknes pēc tām vakcinācijām. Šī Rimšēviča frāze toreiz acīm redzami izotrināja vismaz dažus procesa dalībniekus. Neilgi pirms tam publiski kļuva zināms, ka tiesai ir nodota lieta, kurā Rimšēviča apsūdz par 400 eiro maksāšanu, lai bez potēšanās tiktu pie COVID-19 vakcinācijas digitālā certifikāta. 20. Oktobrī prokurora Ilona Kurca šo Rimšēvičam celto apsūdzību nolasīja Rīgas pilsētas tiesas zālē. 2021. Gada jūlijā, izmeklēšanā precīzi nenoskaidrotā laikā, bet nevēlāk kā līdz 2021. Gada 3. Augustam, Ilmārs Rimšēvičs vērsās pie personas, bet pret kuru krimināla procesa ir izdalīts atsevišķā lietvedībā, ar lūgumu noorganizēt viņam iespēju iegūt digitāla COVID-19 certifikāta par veikto vakcināciju pret COVID-19 iegūšanu bez vakcinācijas veikšanas. Minēta persona informēja Ilmāru Rimšēviču, ka viņam ir iespēja par naudu 400 eiro noorganizēt Ilmāru Rimšēviču lūgumu izpildi. Rimšēvičs ar šo personu vēlāk ticies kādā kafejnīcā Rīgas centrā, kur arī nodevis šos 400 eiro, un vēlāk naudas ar garāku iesaistīto ķēdi nonāca līdz mediķei. Tādēļ Rimšēvičs apsūdz par pretiesisko labumu došanu ar starpnieku. Apsūdzību viņam ir arī par vairākām viltota dokumenta izmantošanas epizodēm, bet 2021. Gada nogalē viņš bija devies 3 ceļojumos no Rīgas lidostas. Pirms lidojumiem Rimšēvičs savu vakcinācijas certifikātu uzrādīja Air Baltic darbiniekiem, bet atgriežoties robežsargiem. Saskaņā ar apsūdzību šeit, Ziepniekkalna doktorātā, no Rimšēviča nākusī nauda vai tās daļa tika nodota medicīnas darbiniecei, kura e-veselībā ievadīja Rimšēviča personas datus un atzīmēja, ka viņš ir saņēmis COVID-19 vakcīnu. Saskaņā ar apsūdzību pats Rimšēvičs šeit pēc vakcīnas ieradies nebija. Godājumā ties, mani apsūdzība ir saprotam, nepiekrīt norēd apsūdzībā minētos vakcīnas. Neatzīstis jau par vajag? Neatzīstis. Parasīt Rimšēvičs joprojām izvērstas intervijas de facto atsaka, pieprasot tā sniegt raidījumu tiešraidē svētdienas vakarā LTV studijā. Tomēr savu vakcinēšanos viņš īsi komentēja. Protams, ka es esmu vakcinējies. Protams, ka es esmu vakcinējies, jā. Un es, jā, un es neatzīstu savu vainu, jā. Tad jums bija vakcīna un jūs ceļojāt ar certifikātu, kas bija pamatmāk iegūts. Uzaiciniet man uz studiju, es jums visu izstāstīšu. Jā. Jā. Ceļojot vakcinācijas certifikātu. Arī Rimšēviča advokāts Normunds Duļevskis sarunā ar de facto pauš pārliecību, ka viņiem tiesā izdosies pierādīt klienta nevainīgumu. Lietā ir ziņas nostiprinātas par to, ka ir Ilmārs Rimšēvičs bijis vakcinējies, ka viņam ir antivielas, gan antivielas pēc pārslimošanas, gan antivielas pēc vakcinācijas. Ir iegūti citi pierādījumi. Nākiet uz tiesas sēdēm, skatieties, pārliecinieties, informējiet sabiedrību. Tiesas sēdē izskanējušais ļauj rekonstruēt visu notikumu gaitu. E-veselībā Rimšēviča personas datus ievadījusi doktorātā Ziepniekkalns par ārsta palīdzi tolaik strādājusi Inese Pugacēviča. Datus un arī naudu atnesa viņas paziņa Kaspars Pundiņš, kurš arī bija ieradies tiesā kā liecinieks. Abi divi ar spēkā stājušos tiesas spriedumu, jo ir notiesāti ar nosacītu brīvības atņemšanu lietā, kurā Rimšēviča certifikāts ir viena no epizodēm, jo kopā bijuši 6 klienti. Spriedumā minēts, ka mediķi saņēmusi vien daļu no organizētāju saņemtajiem maksājumiem, vismaz 40 eiro apmērā no cilvēka. Saskaņā ar spriedumu sameklēt mediķi, kurš piekristu būt nozieguma tiešais izdarītājs, Pundiņam lūgusi viņa māte. Priedumā arī norādīts, ka tieši viņa mantkārīgu motīvu vadīta 2021. Gada vasarā nolēma organizēt šo schēmu. Process daļā pret šo sievieti ir izbeigts, jo 2021. Gada septembrī viņa nomira. Tiesā izskanēja, ka šī persona ir Sanita Pundiņa, ilgadējā Carnikavas dzimtsarakstu nodaļas vadītāja. Liecināt uz tiesu bija izsaukts arī Pundiņas bijušais dzīvesbiedrs Ilmārs Jargans, kurš gan nevarēja ierasties kāda akadēmiska pasākuma dēļ. No sprieduma var secināt, ka viņš bija tas, kurš Pundiņiem piegādāja klientus, proti to naudu un personas datus. Arī Jarganam divās instancēs ir piespriedzis 2 gadu nosacīts cietumsots, taču spriedums nav stājies spēkā, jo ir pārsūdzēts augstākās tiesas senātā. Bez viss pārējā esmu arī sabiedrisko zinātņu pasniedzējis augstskolā. Tā kā tas ir mediji, tā ir tieši mana tēma.
Jergans ir sabiedriski aktīvs. Savulaik bijis aizkrauklis bankas presesekretārs, tagad ir skolotājs, pasniedzējs un bitinieks. Nesekmīgi kandidējis uz Nacionālās elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomes locekļu amatu. Piedalījies arī pašvaldību un saimes vēlēšanās. Pirms gada Jergans bija kandidāts Ainara Šlesera vadītās Latvijas pirmajā vietā sarakstā, kopā ar vairākiem citiem Covid skeptiķiem tajā veidojot bezpartejisko tautas pārstāvju grupu. Telefons ar Nārde Fakto un vēlāk atsūtītā e-pastā Jergans apgalvo, ka lieta pret viņu esot politiski motivēta un varas mērķis esot bijis viņu pazemot un iebiedēt, par ko liecinot viņa aizturēšanu skolā, vadot ķīmijas stundu vidusskolēniem. Jergans nenoliedz, ka piedalījās pretiesiskās darbībās kā starpnieks, tomēr mērķis esot bijis nevis iedzīvoties, bet gan novērst Jergana skatījumā lielāku ļaunumu un netaisnību – vajadzību vakcinēties pret COVID-19. Naudas nodošana figurējusi, jo viņam pašam nebija iespēja veikt ierakstu e-veselībā un kontaktu ar cilvēkiem, kuri to varētu. Lai gan no Pundiņa un Pagacevičas sprieduma izriet, Krimšēviču kafejnīcā saticis un naudu par sertifikātu paņēmis Jergans, viņš sarunā de facto to apstiprināt vairās. Es personīgi naudu neņēmu, ja, un ja vajadzētu, kā saka, es būtu pat gatavs samaksāt, lai šiem cilvēkiem nebūtu šādā veidā jācieši. Jāriskā ar savu dzīvību. Bet tad Ilmārs Šēvičs, tad jums arī, nu jūs viņam arī tad gribējāt palīdzēt, es saprotu? Par Ilmāriem Šēvičs neko nevar pateikt, nu ziniet. Jo viņš apdavo, ka viņš pats ir vakcinējies. Nu, man viņš teica intervijā. Ļoti iespējams, ja tāds cienījams cilvēks, kā Rim Šēvičs, tā apgalvo, tad droši vien. Bet tad viņš likā, ar viņu jums nebija sarunas par to, ka tās ir nāves briesmas un tamlīdzīgi. Jūs jau pazīstam esat ar viņu, es saprotu. Pazīstam mēs esam, jā, protams, bet ļoti ilgi neesam tikušies. 21. Gadā netikāties. Grūti pateikt. Es varu pateikt tā, ka man tika nodarīt ļoti spēcīgi psiholoģiski traumi, no kuras sārstējos pusotru gadu. Jergans norādos viņa prāta aizdomīgu sakritību. Krimšēvičs ir vienīgais no lietā iesaistītajiem klientiem, pret kuru uzsākta atsevišķa lieta, jo pret pārējiem krimināla procesi tika izbeigts. Tam gan varētu būt visai vienkāršs skaidrojums. Pārējās personas varētu būt atzinušas un piekritušas prokurora priekšstatiem par sodu. Savukārt Krimšēvičs, atzīstot vainu, iegūtu sodāmību, kas varētu pasliktināt viņa situāciju korupcijas lietā. Turklāt tādā gadījumā arī valsts budžetā varētu tikt ieskaitīta par viņu savulaik samaksātā 100 000 eiro lielā drošības nauda.